Ne mazāk kā 500 latu. Tik lielu darba algu pēc nodokļu nomaksas vēlas saņemt jaunieši. Pēc jauniešu domām šādam ienākuma līmenim jābūt, lai varētu pienācīgi iztikt. Ko jauniem cilvēkiem nozīmē pienācīgi iztikt, skaidroja Ladislavs Padvinskis. Zelta vidus starp 0 un 1000. Tā students Artūrs Kostiņš atbild uz jautājumu, kāpēc jaunieši par darbu vēlās saņemt virs 500 latiem uz rokas. Viņa prāt, liels spiediens uz jauniešiem izdara mūsdienu modernā kultūru. Tāpēc vēlme tērēt savus ienākumus ir atkarīga no jauniešu domu gājienu. Varbūt drēbēs kaut kādās iPhone'os un diskotēkās. Kaut gan daži arī noteikti savā attīstībā. Gribas uz darbu braukt, es nezinu, ar mašīnu, gribas dzīvot vienam pašam atsevišķinies ar vecākiem un gribas visu pašam darīt. Tā kā būt pastāvīgam cilvēkam. Cita lieta ir jauniešu ambīcijas un tieksmi saņemt visu un uzreiz. Tikko ienākot darba tirgu, jaunstrādnieki uzreiz vēlās pārlieku lielu darba samaksu, nevis kā tam vajadzētu būt, kāpjot pa karjeras kāpnēm, palielinot savu atalgojumu. Gan eksperta, gan jauniešu doma šajā jautājumā sakrīt. Noteikti ir situācijas, kur cilvēki tajā vecumā var saņemt šādu algu un arī lielāku, bet es tad ļoti ceru, protams, ka viņi nedomā, ka tas tā pats no sevis nāk, vai ne? Jāiegulda ir ļoti daudz darba un ļoti daudz laika, un ka nav tā, ka tu atnāc un tev uzreiz tas ir. Kā uzsver eksperts, saņemt labu atalgojumu var ne tikai tā saukto balto apkaklīšu pārstāvji jeb biroja darbinieki, bet arī zilo apkaklīšu īpašnieki jeb cilvēki, kas strādā ar lietām nevis idejām. Tāpēc tieksmi par šādu atalgojumu ir visai reāli un sasniedzam dažādu profesiju pārstāvjiem. Ir dzirdēt, ka saņem cilvēki tik un vēl arī vairāk, ja viņi ir ļoti labi metinātāji, galdnieki. Līdz ar to nav tā, ka visiem obligāti būtu jāiegūst vidējā izglītība, vispārējā vidējā izglītība un tad augstākā izglītība var uz tīru labu atalgojumu virzīties arī caur vidējo profesionālo izglītību. Bet, lai saņemtu tādu atalgojumu, kā vēlās, visbiežāk sanāk strādāt daudz un pat pāris darba vietās. Pa dienu es strādāju šeit, šajā ofisā, nekustamā īpašuma birojā. Tad vakarā dažreiz sanāk aizskriet novadīt cilvēkiem lekcijas par Forexu. Un pēc tam es eju uz Latvijas universitāti mācīties. Mūsu aptaujotie jaunieši apstiprina, ka 500 un vairāk latu mēnesī būtu labs atalgojums. Ar šādu summu varētu sevi uzturēt un arī izklaidēm pietiktu. Kāpēc tieši 500 un vairāk? Laikam jau nepietiek ar mazāk. Un kur tā nauda varētu tērēties? Visticamāk izklaidēs pirmkārt. un nezinu, varbūt teiksim, kaut ko citi cilvēki noteikti iekrāja, tās pašas mācības noteikti, pa savu naudu apmaksāt. Uz kaut kādu apģērbu vai, piemēram, pastaigāties ar draugiem, kāda kafejnīca pasēdēt, daži uz klubiem aiziet. Bet, piemēram, uzturēt dzīvokli, mašīnu? 500 latiem, man liekas, ka tas ir par maz, bet dzīvot pašam dzīvokli, tas var iztikt, jā. Jo dzīvoklis maksātu, piemēram, 100 lati mēnesi un tev 400 paliek, tas kāpēc ne? Aptaujas dati nav tikai tukši skaitļi un jauniešu ambīcijas ir pamatotas. Ienākuma līmeņa robežas katrs jaunietis nosaka sev pats. Daži vēlās pelnīt, lai izklaidētos, savukārt citi, lai ieguldītu pašattīstībā. Ladislavs Padvinskis, Alvis Balodis, Valters Blums, speciāli Latvijas televīzijai.